Šobrīd esam sazvanījuši Daini Dukuri, Latvijas skeletonistu tēvu un treneri. Labrīt! Labrīt! Nu, līdz Sočiem vairs tikai divas dienas, bet jūs jau, cik noprotu, tur atrodaties apmēram dienu vai divas, ja? Jā, mēs šis ir trešā diena, kopš mūsu ierašanās, un mēs esam daudz maz jau iekārtojušies, iedzīvojušies, sapratuši, kas uz kuru pusi un kā te notiek, tā kā pamazām sākam aprast. Kāds bija tas ceļš līdz tiem Sočiem? Cik daudz bija drošības kontrolēm jāaiziet cauri vai nemaz tik grūti nebija, kā bija prognozēts? Patiesībā vieglāk un mazliet ir piedomājuši, labi piestrādājuši un ir jauna kārtība, teiksim, kā viņi visu to organizē un seši, ka veiksmīgi. Labs seš bija, kādās 4 stundās gan no lidos tikām līdz ciematam, bet bija jāaiziet visu drošības kontrols un ir viena laba lieta šobrīd, kad braucot no ciemata uz savu sporta bāzi uz trasi, tiek ar tādām uzlīmēm aizlīmēts busam durvis logi, un ja viņas netiek bojāts, tad to var iebraukt bez mazlīdz starta vietai, un nav jāiet ne caur kaut kādiem skeneriem, ne rengeniem, tu vienkārši esi starta vietā. Tā ir tāda laba lieta, kas šeit strādā. Man arī līdzjūtēji nezinu, kas tajos busos iekšā ir, ja? Jā, un viņš nedrīkst apstāties, viņš brauc savu maršrutu, un tā tiešām ir laba lieta, kas ir pirmo reizi. Man šī ir 5. olimpiāda, un es kaut ko tādu pirmo reizi piedzīvoju. Bet tas priekš mums, tiem, kas atbraukuši šeit strādāt, un sacensties, ir labā ziņa. Vai jūtat vispār daudz tā, ka tur ir apsardzes darbinieki vai papildus novērošanas kameras, vai kaut kā īpašā, kad nu, jau 5. olimpiāda varbūt ir jums tieši, vai ir daudz savādāk, kā citās ir bijis? Ir. Braucot vakar uz trasi, es ievēroju, ko es iepriekš nebija redzējis, ka teiksim, ir žoks ap katru pacēlājs stabi, ir zeloņdrāšu žoks, lai tur neviens nevarētu pielīst muļķības darīt. Ir mežā, nobraucot līdz trasei, mēs esam virs trases dzīvojam, ir mežā ir tāds baltas būdiņas ar apvilktas ar maskēšanās baltu kaut kādu tīklu, un iekšā visur ir pa vīriņam, var redzēt, kā acis spīd, viņš pa tādu šauru atver, skatās ārā, un pa mežu staigā tādi vīri baltos tērpos maskēšanās ar tādām melnu marķējumu, tā nu, nekad iepriekš tā nav bijis, un, protams, viss šī drošība, un ir gan apsardze, gan visādi slepenie, gan drošībnieki, gan šādi saģērti, tādi saģērti, bet nu viņi ir, es teikšu, diezgan profesionāli strādā, un tas to nejūt kā apgrūtinājumu. Ja ir tik daudz drošībnieku, vai varbūt ir arī tādi daudz, kuri aizdomīgi šķiet, tādi, kas skatās aiz stūra, varbūt? Nu, ir, jā, ir. Trasē, ka iebrauc, tad viņi tā īpaši saģērti, un tā, ka notiek viņiem tās maiņas, tad viņi tur kaut kādi 50 cilvēku kursē, viss tā it kā olimpiski apģērbti, bet skatoties uz apaviem, var redzēt, ka tie ir militāri cilvēki, un bet, nu, tā ir norma, tas ir okei. Okay. Sagiet, vai Sočus vēl pazīstat, ja mēs salīdzinām ar pagājušo gadu, kad tur bijāt vienkārši kā uz pasaules kaut posmu? Jā, ir izmaiņas, un acīm redzot, cars ir līdz visiem te sabīties, un visi ir skrējuši, jo ierodoties ciematā diezgan dīvaini likās, ka 11. naktī vēl pie mūsu ciemata klāja asfalts, no rīta tas asfalts bija ieklāts, jau bija līnijas uzvilktas, un pa nakti vēl lika ceļiem drošības barjeras, vēl es redzēju, ka rullīt 11. naktī krāsu ārā, nu, rāvās, nu, patiesībā līdz atklāšanai viņiem vēl bija dažas dienas, un viņi laikam centās izdarīt neizdarītās lietas, bet pacentušies ir gozam, nav ko teikt. Vai salīdzinām ar citām olimpiādēm arī kaut kas tāds bija redzēts, ka, nu, noteikti jau visur kaut kādas pēdējos darbus vēl dara? Jā, nu, turīn arī bija tā, kad vēl pie trases sniegā varēja aiz vada pavēlkot izvilkt no sniega fleks, varēja izvilkt ārā, un arī bija dažādas lietiņas, kas varbūt vēl nebija tikušas līdz galam. Nu, šeit vēl mazliet pieklibo kvalitāti, var redzēt, kad kaut kur arī Žamšuts ar Afšanu ir pielikuši savu roku, un ir tādas interesantas lietas, kas noteikti citur nav tik zem kvalitāte, bet tas viss ir aprodams, tam var nepievērst uzmanību, un mums jādara savus darbs, un mēs ar to darām. Kā pašiem dzīvošana un viesnīca, vai tur ir viss kārtībā? Es teikšu labi, jo mēs esam visi komandu vienā tādā, varētu teikt, tādā nelielā blociņā, kur no galvenā koridora ir
plānus sastiepuši, aizkraujušies diezgan krietni, bet mēs gribam, lai skeletons lietas ir pie mums numuriņā. Mums ir labi tas, ka mēs esam tuvi izvietot izējai, nebūs tālu jānes braucamie. Mums ir labi tas, kad ir blakus šis barošanas korpus, kur var īsti ceļš jāiet, nav ar šatlu jābrauc. Mums ir sava pagrabā iedot, teiksim, tādu saimnieciskā telpu, kur var strādāt. Es teikšu, ka ir ļoti ok, un Latvijas delegācija ir viss viens stāvs, neviens pašlaik tur nemaisās. Dzīvo tikai vien komanda Latvijas, ar mums kopā vēl ēkā ir ukraiņi, austrieši, serbi. Mēs viņus nejūtam, liekas, ka ir ok. Kāda ir tā ēdināšana? Vai eiropeiska, vai tomēr ir sajūta, kad atgriežamies 20 gadus apakaļ? Jo, cik es esmu bijis Krievijā, tad pāris vietās tiešām tā sajūta bija tā. Viņi cenšas, viņi ļoti cenšas, bet es domāju, ka drīz jau būs pirmie rūcieni, jo ir dažas lietas, ko varbūt ir garšīgi, bet ir dažas lietas, kas pietrūkst, nav tik daudz sagatavotas, jo tad, kad trāp pusdienas laikā, tad arī grūti atrast brīvu vietu, kur apsēsties. Viņi gan saka, ka tikšos vēl vienu, teiksim, stāvu augstāk kaut kādu zāli atvērt. Bet garš izjūts ir ok pirmās dienas, un ir Āzijas virtuve, Eiropas virtuve, ir Krievu virtuve, ir Itāļu virtuve. Tā kā izvēles ir, bet ir lietas, kas varbūt citās olimpiādēs ir bijušas, teiksim, izvēle lielāk. Bet attieksmi ļoti draudzīgi pretīm nākoši saprotoši mums kā cilvēkiem, ka mans paudzes, kas runā krievu valodu, ir viegli komunicēt, un šie jaunie cilvēki ir ļoti atsaucīgi pretīm nākoši, tā kā ir ok. Uh-huh. Cik daudz šo trīs dienu laikā jau esat paspējuši trenēties, un cik, vai tur ir arī visi kārtībā šajā jomā, vai esat tikuši pie saviem braucieniem? Braucieni būs šovakar, meitenes sāks 7:00 vakarā, puiks sāks pusdeviņos, bijām trasē vakar, izstaigājām trasi, bija pirmā pārstāja sanāksme, un pa trasē arī var teikt labas vārdas, ir kvalitatīvs ledus, satikām cilvēkus, ar kuriem kopā strādāt, viņi tā draudzīgi mūsu uzņēma, viņi izteica nožēl, ka mēs neesam atkal kopā ar viņiem, bet viņi saka, tā ir politika, bet viņi tā ļoti, ļoti atvērti, bija ļoti sirsnīgi tie puiši, kas strādāja ar Siguldas puikām lūdzu nodot sveicienus. Varbūt ir mazliet aizlieta trasi, tas nozīmē, ka ir biezs ledus, ir mazliet savādāk profili, bet katrā ziņā arī vakar mums bija šis trekvalks saucamais, kad mēs skatījāmies, mums bija atļauts iet pa ledu, tad šie cilvēki strādāja, viņiem ir divas brigādes, katrā 10 cilvēki vēl piebrauc franči, un viņi cītīgi gatavoja ledu, tā kā es domāju, ka ledus kvalitāte būs laba, un mēs arī pētījām tās svarīgākās vietas, un šobrīd liekas, ka arī šajā jomā ir izdarījuši secinājums un centīsies būt izdarīt savu darbu pēc iespējas kvalitatīvāk. Vai varbūt pamanījāt arī kaut ko aizdomīgu, varbūt saistībā ar laikmērīšanas ierīcēm vai citām lietām? Vai tomēr viss ir vietās? Jā, šobrīd mēs tur kaut kā satrāpījās, kad briti, vācieši un mēs gājām, mēs saskaitījām startā ņemšanas, teiksim, pirmajās 50 metros ir 14 laika ņemšanas punkti. Tas nozīmē, ka ir ļoti interesanta situācija. Tur daži sportisti izteica nesapratni. Viņi teica, diezgan fani, tā smieklīgi interesanti, bet ne vienmēr un ne visiem. Ja? Tas nozīmē, ka iespējams, ka mēs par to pajautāsim nākamajā treneru sanāksmē pirms oficiālajiem treniņiem. Otra lieta ievērojama, ka ir parādījušies liešanas sistēmas, ir divas. Viena ir karstā ūdens, viena ir augstā. Izskaties, ka lieca karstu ūdeni, un tad ir vēl trešā sistēma. Bet to mēs pārbaudījām, tur ūdens iekšā nebija. Tur divās ir ūdens, trešajā nav. Nu, pasaulē ir viena sistēma, bet šī ir tāda īpaša vieta, un te ir īpaši piestrādāts, tā kā jāsako līdz arī tam, kā tiks gatavots ledus. Nu jā, daudz runājām par to, par trasēm, par pašiem Sočiem, kā tur visi gatavojas pašiem sportistiem un treneriem. Kāda ir tā sajūta gatavības sporta lielākiem notikumam? Kaut kā nav. Es pēc sevis esmu spriežu, ka nav vēl iekšā tas feelings, kad ir šis lielais notikums, kam gatavojušies 4 gadi. Kaut kā viss tā vienkārši un tā
tā piezemēt. Varbūt tāpēc, ka noticis šis lielais notikums atklāšanas ceremonija, mēs vēl tādā no tā priekšspēle, mēs saigājamies, skatāmies, mēs iejūtamies, un sportis labi jūtas, ir viss kārtībā veselība. Vēl viens labais, teiksim, punkts, kas zem mūsu mājas pagrabā ir svaru zāli, tad nekur tālu nebūs jāiet meklēt, un mēs varēsim te arī savus treniņus organizēt un otrus. Izskrieties gan, laikam, būs jābrauc uz trasi, kur ir sintētiskais celiņš iesildīšanās. Tā kā liekas, ka viss ir baigi labi kaut kā salicies, un tikai pašiem jāprot strādāt, jāiet ar savus darbiņš un būs ok. Nu jā, ir sevišķi sezonas beigas, abiem brāļiem bija ļoti, ļoti, ļoti veiksmīgas. Kā paši sevi ieskaidroju to, pagaidiet, vēl sezona nav beigusies, vēl tā olimpiskās spēles, kas ir svarīgākais starts, jo, manuprāt, jau viss tas jackpots izcīnītais un pasaules kausa kopvērtējums, tas viss liekas tā, nu jau tik daudz ir sasniegts. Jā, bet prātāji tas ir viens cēliens, darba cēliens, tur jānovāk līnija, tas viss jālienāk malā. No tā mēs paņemam līdz tikai starta pozīcijas iespēju izvēlēties starta numurs. Mēs ļoti labi apzināmies šeit sākās jauni notikumi, ļoti atbildīgi, svarīgi notikumi, kur dažiem ir priekšrocības, un tāpēc mēs treneri, esam gatavojušies ļoti nopietni. Mēs esam pārdomājuši, mēs strādāsim, centīsimies izdarīt visu, lai mēs varētu sportistiem palīdzēt. Un tad paliks viņu rokās veikt 4 stabilus braucienus. Nu, ja vēl mazliet veiksmi pastāvēs blakus, tad es domāju, ka tas potenciāls ir gana liels, lai sasniegt labu rezultātu. Novēlam noteikti izdošanos visiem mūsu sportistiem. Sveicinu noteikti arī visu komandu. Skeletonu komandu noteikti Leldeja sveiciens un arī abiem brāļiem. Mēs noteikti turēsim roku uz pulsu un sekosim līdzi un cetīsimies ar jums ik pa brīdim sazināties. Paldies, tas bija Dainis Dukurs pa tālruni no Sočiem.